par pelēnu. Tā kā, ja gadījumā kāds sāk skatīties pulksteni, jums nav jāgaida. Jūs drīkstat iet to līdzi. Tā kā, es tā gribu iedrošināt, ka tas nav obligāts pasākums šeit atrasties. Un es neesmu tāds, kā bija savā laikā bīskaps emerits Jānis Tervits. Un tad, kad 90. Gada sākumā viņš mums lekcijas pasniedz teoloģiskajā seminārā, mēs tā aplī sēdējām apkārt, tā galva bija salikta un neiedomājies paskatīties pulksteņiem. Tad dabūja brāzīt. Tā kā jūs drīkstat paskatīties pulksteņiem, tas nebūs problemātiski, bet izskatās, ka baznīcā parasti pulksteņi tikai priekš mācītājiem. Lai nu kā. Jā, Guntars tā kā gribēja pārliecināties, vai Pāvils tur kaut kas notiek. Es īsti nezinu, kas notiek Pāvils. Es neesmu tur vairāk kā mācītājs. Es, kā varbūt jau zinat, es nu, kādu laiku jau esmu bērnu palietībā dienesta kapelāns, viens no kapelāniem Kurzemes reģionā. Mēs esam trīs kapelāni. Tur ir lutraiņu mācītājs Erlands Lazdāns, kuram ir arī aprūpē vēl vairākas augļraudzes. Kā mācītājiem tad ir mācītājs Karls Bartkevičs. Un es esmu Rīgā, ir vēl četri kapelāni. Divas sievietes, divi vīrieši, un patiesībā es saprotu uz to galu skatoties jau vēl vajadzētu, bet tas jau nav viss, tas ir komandas darbs, tur ir arī sociālie darbinieki, tur ir medmāsas, psihologi, psihoterapeiti, mediķi un tā tālāk. Nu tā, tā kā līdz ar to tai draudz darbā es neesmu iekšā, bet Bībeles izzināšana un skaidrošana joprojām ir mans sirdslieta. Un kāds laiks ir pagājis un tīri domājot par to, ko es vēl varu darīt, un arī tā finansiālai ģimenei palīdzēt. Viens, protams, tu var iet strādāt jebko un kaut ko citu. Un tad es tā domāju, Dievu lūdzu ilgāku laiku, kas tas varētu būt, un tad es izdomāju tā, bet nezinu, kā tas veiksies, bet es esmu uzsācis savu personīgo mājaslapu, saucās liels-prieks.lv, kurā es mēģināšu darīt arī savu sirds darbu, proti mēģināt pētīt Bībeli un publicēt kādas lietas, kas var palīdzēt saprast Bībeles rakstvietas. Nu, man tā ir bijis, ka gadu garumā šad un tad cilvēki piezvan vai jautā Mārtiņu, kā tu domā, kā tu rakstvietu saprast. Un tas ir diezgan bīstam, kādam pateikt, kā to saprast. Dievs vien zina, kā to saprast, bet ir savi līdzekļi un veidi, kā pētīt un kā var palīdzēt tiem, kam tas var noderēt. Tā kā tas ir tas projekts, kur esam uzsācis, un tādā veidā es ceru arī nu, finansiāli kaut kā savu ģimeni atbalstīt, un tāpēc iegadījumā kādam ir vēlēšanās atbalstīt šo projektu, jo es ceru, ka tas varētu būt kā liels vērtība mūsu mācītājiem, Bībeles studiju vadītājiem un tā tālāk, tad tajā mājaslapā jūs arī varat iet, meklēt, skatīties, kas mums interesē. Tas nebūs viegli. Man pašai tas ir diezgan liels jaunums, es neesmu ar datoriem un internetu uz tu, bet, nu, ejot tajā visā iekšā, tagad jau ir daudz sagatavs, kurus ir citi sagatavojuši, ka te nav neiespējami, bet, nu, tas ir darbs, kas ir jādara. Nu tā, tas ir par to, ko es pašreiz daru, un es atsaucos arī, kad mani aicinu, kad varu, atsaucos kaut kur braukt, kalpot, sludināt mūsu draudzēs. Kā jau sacīju, šodienas tēma ir mīlestība. Nu, es mēģināšu to visu nolikt vienā rakstvietā pretējā gadījumā. Mums nedēļa būtu šeit jāsēž, lai par mīlestību vienrunāt, jo tā ir ļoti, ļoti liela tēma. Un no vienas puses tā visiem mums ir ļoti aktuāla, visiem vienā vai citā veidā zinām un piedzīvot un pieredzēt. Un no otras puses tā ir pastāvīga turpinoša vajadzība un cīņa mūsu dzīvē to gan saņemt, gan pārvisam arī dot citiem. Un tāpēc ir svarīgi par to šad un tad padomāt. Es ceru, ka šī varētu būt viena no tām reizēm, ka tas varētu nākt par svētību. Tad, kad apostols Pāvils vēstulē Galatiešiem 5. Nodaļā 22. Pantā nosauca garu augli, svētā garu auglis, tad
Tad viņš saka, tā ir mīlestība. Un tad tur sako citu vārdu, prieks, miers un tā tālāk. Balstoties uz Pāvila vēstules galatiešiem saturu, man ir pamats domāt, ka kols būtu jāliek aiz vārdu mīlestība. Gara auglis ir mīlestība, kols. Nevis gara auglis ir viss, kas sako, ir mīlestība, prieks, miers un tā tālāk. Bet gan galatiešiem saturs, gan Bībele kopumā drīzāk liek domāt, ka gara auglis ir mīlestība. Kols, kas izskatās un izpaužās, kā prieks, miers, pacietība, labprātība un tā tālāk. Ir vērts par to padomāt un aizdomāties, jo neviens no mums īsti nevarētu pateikt, es tā mīlu tev, tā mīlu, bet neesmu mieru attiecībās ar to cilvēku vai ar Dievu. Es tā mīlu, bet es tev ciest nevaru, es tev paciest nevaru. Vai ne? Un tur rakstīts, mīlestība izskatās arī kā pacietība, kā lēnprātība, kā laipnība, kā atturība, ja paškontrole, precīzāks tulkojums būtu. Ja mēs mīlam, tad kaut kur dzīvi iekšā ir arī prieks. Tas nenozīmē, ka mēs lēkāsim, tas nenozīmē, ka mums vajadzētu pakstīt citiem un teikt, redz, es mīlu, esmu priecīgs, nu kā tu nepriecājies? Jo tas prieks, starp citu, grieķu valodā tas vārds prieks, tā nozīme ir prieks žēlastības dēļ. Tam vārdam ir savs sakars un kopīgi ar žēlastības dāvanu. Paties dziļš prieks no Dieva ir prieks žēlastības dēļ. Tas nav prieks par to, ka citam iet slikti. Tas nav prieks par divdomīgiem jokiem. Tas nav prieks, kas ir uzpūsts un uzpumpēts un pēc 5 minūtēm vairāk nav. Tas ir prieks, kas ir dziļš, iekšējs, tas ir pilns ar pateicību par to, ko Dievs ir darījis. Mīlestība izskatās arī šādi. Nu tā, mēģināsim tad nedaudz par mīlestību. Tā pamata rakstiet šodienai būtu Jāņa evaņģēlijas 13. Nodaļa, kur mēs jau drusku lasījām. Un es lasīšu 34. Un 35. Pantu. Jaunu pauzli es jums dod, ka jūs cits citu mīlat, kā es jūs esmu mīlējis, lai arī jūs tāpat cits citu mīlētu. No tam visi pazīst, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Nu, tas ir tas fantastiskais rezultāts, tas 35. Pants, bet 34. Pants ir tas, uz kur es gribu koncentrēt šodien uzmanību. Nekas jauns jau nebija tas, ka jāmīl cilvēki. Un es daudzas gadus, kad biju jauns, es visu laiku biju drusku tā kā pārsteigts. Ja es saku jaunu bāzli, es jums dodu, ka jums būs tagad jāmīl vienam otru. Un vēl jau vairāk, tad, kad tu izlasi vecajā derībā, ka ir jāmīl, tad tu saproti, kaut kas tur nav riktīgi. Es laikam kaut ko nesaprotu. Ne nevar būt, ja es taču nekļūdās, tas būtu skaidrs. Kāpēc viņš saka, tas ir jauns bāzlis, ka ir jāmīl citi cilvēki? Piemēram, 3. Mūzes grāmatā, 19. nodaļā un 18. pantā mēs lasām, tev nebūs atriepties, nec nemitīgi dusmas turēt pret savus tautas bērniem, bet tev būs savu tuvāku mīlēt, kā sev pašu. Es esmu tas kungs. Jautājums, kāpēc, ja es to sauc par jaunu balsi? Nu, tad ir svarīgi pievērst uzmanību katrai frāzai. Un tā pirmā lieta, ko es gribētu, ka mēs ieraugam šajā pantā, ir tas, ka Jēzus mīlestība ir standarts tai jaunajai mīlestībai. Viņš saka, ka jūs cits citu mīlat, kā, ja varētu būt arī tieši kā, es jūs esmu mīlējis. Tas ir jaunums. Galā Jēzus līdz tam nebija pasaulē. Un visus tos gadsimtus iepriekš, kad jūdi jau zināja to bausli, ka te ja likumu, ka tev ir jāmīl arī savu tuvāko un arī to, kas tev ir sliktu darīs, tad tas pants pasaka, tev nebūs atriepties, tev nebūs dusmas turē. Tie ienaidnieki patiesībā. Bet mīla viņus. Tad neviens tā īsti un dziļi un patiesi nebija redzējis, kā tas izskatās. Un Jēzus teica, mīliet tieši tā, kā es mīlu. Un viņš ar savu dzīvi to parādīja.
Tad, kad mēs skatāmies tepat iepriekš nolasītajā rakstvietā par to kāju mazgāšanu, mans minējums, starp cik kopumā par to rakstvietu, kad mēs lasām pirmajā pantā, ka tā bija, kā Jēzus parāda mīlestību līdz galam. Es domāju, kopumā skatoties, fokus diezgan daudz ir uz Jūdas, ka viņš mīl Jūdas līdz galam. Bet lai nu kā, 14. Pantā mēs lasījām, ja nu es jūsu kungs un mācītājs, esmu jūsu kājas mazgājis, arī jums pienākas citsitam kājas mazgā. Pienākas. Interesanti, ka tas vārds orģinālā nozīmē, jūs esat parādā viens otram. Tikai tāpēc, ka es to darīju jums, jūs savā starpā kļūstat par parādniekiem viens otram to darīt. Kāpēc? 15. Pantā viņš saka, jo es jums priekšzīmi esmu devis. Es esmu jums iedevis kaut ko, ko imitēt, ko atdarināt. Lai jūs darītu, kā es jums esmu darījis. Un tad, kad mēs skatāmies atpakaļ uz 34. Pantu, viņš saka, ka jūs cits cik mīlat, kā, ja tieši kā es jūs esmu mīlējis. Un tas ir tas pirmais, ko mēs redzam šeit, kas nebija iepriekš. Jēzus standarts, Jēzus paraugs, tāds, kādu neviens nekur iepriekš nebija redzējis. Visā pasaulē, protams, cilvēki vismaz zin, kas ir kaut kāda veida mīlestība. Ik viens no mums varētu kaut ko par to teikt. Par laiku pirms mēs kļuvām par kristiešiem, kad esam kristieši. Mēs varētu iziet uz ielas un cilvēku, kur par Dievu negrib savā dzīvē un par viņu dzirdēt negrib, arī viņiem ir kaut kāda mīlestības pieredze un spēja mīlēt. Jo gal galā mēs visi esam radīti pēc Dieva tēla līdzības. Kaut arī, ka tā līdzība ir sabojāta, bet mūsos ir kaut kas palicis, ko mēs turpinām darīt tajā virsienā. Vai nevar pārvaldīt pasauli, radīt bērnus, Dievs rāda visu, mēs varam kaut ko un tā tālāk un tā tālāk. Vai ne? Arī spēja mīlēt kaut kādā ziņā. Un tomēr tas veids, kā to Jēzus izdarīja, tas bija pilnīgi kaut kas jauns. Mēs redzam, ka viņa dzīve ļoti bieži atkal un atkal rakstmācītāji un farizēji bija pilnīgā neizpratnē, kā viņš var mīlēt grēciniekus. Tāpēc, ka viņš to mīlēja tā kā neviens, tā kā Dievs. Un tā ir tā pirmā lieta. Jauns saturs mīlestībai. Mīlēt, kā Jēzus mīlēja. Otrā lieta saistībā ar šo pantu, ka Kristus mīlestības piedzīvojums ir pamats mūsu spējai mīlēt. Mēs lasījām šeit, lai arī jūs tāpat citu mīlētu. Orģinālāts vārds tāpat nav. Nu, lai arī jūs citu mīlētu. Un pirmajā brīdī varētu likties, ka šī frāze patiesībā ir lieka. Jo, ja jūs taču skaidri pateic, jauni bausti es jums dodu, ka jūs citu mīlat, kā es jūs esmu mīlējis. Kāpēc vēl kaut ko pieļa? Tad viņš pieliek klāt vēl kaut ko. Lai arī jūs citu mīlēt. Kāpēc? Ir vērts pievērst uzmanību tam, kas tur notiek. Jauns standarts ir dots. Bet tas nav viss. Tieši, kā es mīlēju jūs, ir kopā ar paskaidrojumu, lai arī jūs mīlētu viens otru. Un es vēlreiz pateikšu to šīs divas frāzes kopā, paņemot nos šoreiz to vārdu tāpat kā. Es mīlēju jūs, lai arī jūs mīlētu viens otru. Ja es jūs nebūtu mīlējis, jūs pat nezināt, un es gribētu pielikt vēl klāt, nespēt mīlēt. Tāpēc šī pēdējā frāze patiesībā ir ļoti būtiska. Bez Dieva mīlestības piedzīvojuma nav iespējams patiesi un dzīvi mīlēt. Šis piedzīvojums mūs ieved patiesā dziļā spējā mīlēt. Un tāpēc arī Jēzus sacīja, ka viņš mīlēja ar nolūku, lai arī mēs mīlētu.
Ja viņš nebūtu mūsu mīlējis, mēs nespētu. Un tas ir apmēram tā, ka mēģināt vienam skolniekam, kuram nav pilnīgi nekādas saļāgas par to, kas ir medus, izsaukt viņu priekšā un klasē teikt, ka paskaidrot pārējiem, kas ir medus. Viņš skatītos, viņam nebūtu ko teikt. Un kāds viņam sāk čukstēt priekšā, tas ir kaut kas dzeltens. Dzeltens. Vēl kāds čukstēt, tas ir kaut kas salts. Viņš varētu arī to pateikt, ka tas ir salts. Un tad vēl viņš varētu teikt tikai to, ko viņam pačukst priekšā. Nu, ziniet, tāpēc ir stundā, vai ne, ka bērns atbild, un tad mēģināt citu palīdzēt tam, kurš nav iemācījies. Bet tas būtu līdzīgi ar mums, ja mums nebūtu Dieva mīlestības pieredzes. Kā tad mums mīlēt? Un tad vienu gadu mums čukst priekšā, otru gadu mums čukst priekšā, vai mums sieva čukst priekšā, vai vīrs sievai, vai bērni, vai vecāki bērniem, vai otrā, vai vecvecāki, vai kaimiņi, vai draudz, patiesībā tādos čukstos mēs dzīvojam. Ja mēs nezinām, kā tas īsti ir mīlēt, tā kā Jēzus mīlē. Mums visiem ir tā pieredze, kā mīlēt cilvēcīgi. Bet kamēr mēs neesam iepazinuši dievišķu mīlestību, mēs nevaram pateikt, kā tas mēdz garšo. Tas ir neiespējami. Interesanti. Tāds piemērs šim pašam ir 84. Psalmā. 6. 7. Pants. Svētīgi ir tie cilvēki, kas tevī atrod sev spēku, kam sirdīs stāv tava ceļa, kas caur raudu ielēju staigādam to dara par avoksnēm zem un jau agrais lietas to pušķo ar svētību. 6. Pants atsevišķi no 7. 6. Pants saka, svētīgi ir tie cilvēki, kas tevī atrod sev spēku, kam sirdīs stāv tava ceļa. Tie cilvēki, kas iet pie Dieva, kas meklē Dievu, Dievu vārdu. Rezultātā ir 7. Pants. Pēc tam, kad viņi ir bijuši pie Dieva, Dievā atraduši spēku, Dievā atraduši gudrību un vadību, ir 7. Pants. Kas caur raudu ielēju staigātami, to dara par avoksnēm zem. Un jau agrais vietas to pušķos svētību. Mēs nespēsim padarīt nevienu raudu ielēju par auglīgu zemi, ja mums nebūs 6. Panta pieredze. Ja mēs nebūsim bijuši pie Dievu. Pavisam precīzi, tas ir pateikts 1. Jāņa vēstulē 4. Nodaļā 19. Pantā. Par nožēlu latviešu valodā nepareizi iztulkots, es nezinu, kā jaunajā tulkotā. Bet latviešu valodā ir tulkots, mīlēsim, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējs. Tā teikt, saņemies uz priekšu, bet tā tur nav rakstīts. Tur ir rakstīts, mēs mīlam, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējs. Nevis mīlēsim. Bet jau secinājuma izteiksmē, mēs mīlam, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējs. Ja mums ir pieredze, ka Dievs ir mūsu pirmais mīlējs, tad mēs varam teikt līdz ar Jāni, mēs mīlam. Mēs zinām, kas tas ir. Tas nenozīmē, ka tas ir viegli. Tas nenozīmē, ka nav jāmācās. Tas nenozīmē, ka rīt mēs nemīlēsim vairāk. Bet tam ir kaut kāds jauns, dziļš, patiesis sākums un piepildījums. Tas nozīmē, ka vienīgi kristietis ir spējīgs mīlēt dievišķi tā, kā Dievs viņu padara spējīgi mīlēt. Daudz neticīgi cilvēki iesaistās labdarības projektos. Daudz neticīgi cilvēki Latvijā un pasaulē ziedo, palīdz bezpajumtniekiem un tā tālāk. Neret tas tiek darīts tāpēc, lai pats jūstos labi. Neret tas tiek darīts tāpēc, lai apmierinātu cilvēku vajadzības. Bet tikai kristietis to dara nevis, lai jūstos labi, un pašos pamatos nevis, lai paēdinātu viņu fiziski, bet lai dotu godu Dievam. Viņš mīl tālāk par to vietu, kurā tas ziedojums nonāk. Kā tad bija šī mīlestība? Visa Jēzus dzīve patiesībā bija mīlestības izpausme. Es gribu dažus piemērus dot. Pirmkārt, aicināšana atgriezties no grēkiem bija Jēzus mīlestības cilvēkiem. Tā ir
viena no pirmām lietām, iespējams, ko viņa tautieši no viņas sadzirdēja, ka viņš staigāja apkārt un sludināja atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība tūklāt pienākus. Un to viņš darīja atkal un atkal. Tā bija viena no viņa vēsts centrālajām tēmām. Atgriezieties. Un tad, kad viņš ir Mateja vai Levija namā, kā lasam Lūkas evaņģēlijā, viņš sauc par Leviju, un tur tiek pārnests viņam, ka viņš ir kopā ar grēciniekiem, viņš saka, nevis taisnus esmu nācis aicināt uz atgriešanos no grēkiem, bet grēciniekus. Tas nozīmē, ka atgriešanās no grēkiem, pats aicinājums atgriezties, ir Dieva mīlestības aicinājums. Un mums nekad nevajadzētu uztvert jebkādu skubinājumu, kas nāk no līdzcilvēkiem, no brāļiem, māsām, draudzēm, no ģimenes, kad kāds saka, hei, tas bija nepareizi, ko tu izdarīji. Labi, viņš varbūt pateica neīstajā tonī, neīstajā brīdī. Bet latviešiem ir tāds labs teiciens, kam cepura laikā, lai valkā. Vai padomā? Pirms mēs atšujam to cilvēku un sakam, bet tu pats tāds, vai arī, ko tu te uzdrīksties man teikt vēl tādā tonī? Padomāsim. Varbūt, ka viņam ir taisnība. Tā ir mīlestība. Ja kāds mums grib palīdzēt atgriezties no grēkiem, Jēzus gribēja, lai cilvēki nonāk Dievu žēlistības ietveros. Un atsaucīgi šai mīlestībai, lai pēc tam mēs būtu spējīgi cits mīlēts, tā ir saistīta ar grēku nožēlu un tā skaitā praktiski vērojam izmaiņu mūsu dzīvē. Otrā lieta, ko mēs redzam Jēzus dzīvē, ka cilvēku mācīšana bija Jēzus mīlestības cilvēki. Jēzus ļoti daudz mācīja. Tas arī ir tas, ko parasti mēs tā neuzlūkojam. Mēs gribam teikt, ja tu mīli, tad dari kaut ko. Bet izrādās, ka pirms tās darīšanas vēl var būt arī citas lietas. Nerunājot par Kalnu svētumu vai citām vietām, es gribu pieminēt Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļu no 28. Panta, pēc tam jau, kad ir beigusies Jēzus saruna ar sievieti Samarijā, tur pie Jēkaba apusa. Tad sieva atstāja savu ūdens trauku, aizgāja uz pilsētu un sacīja ļaudīm, nāciet, tur ir cilvēks, kas man visu pateicis. Viņa apzīmē to savu satikšanos ar Jēzu un pieredzi, viņa ietiek vārdā, kas apzīmē runāšanu. Viņš man ir pateicis, ko es esmu darījusi. Vai tikai tas nav Kristus? Tad, ja izgājumā pilsētas un nāca pie Jēzus, un lasam arī tālāk no 39. Panta, bet daudz šīs pilsētas samarieši sāka ticēt viņam dzirdējuši sievas vārdus. Ja mēs noklusējam labu ziņu, mēs nemīlam. Runāšana, laba runāšana, saturīga runāšana ir mīlestība. Pat tad, ja kādam tā nepatīk, bet tā ir mīlestība. Dzirdējuši sievas vārdus, jo viņa apliecināja, viņš man visu pateicis, ko esmu darījusi. Šie samarieši nāca pie viņa, lūdzu viņu palikt pie viņiem, un viņš palikt tur 2 dienas, tad vēl daudz vairāk ļoti ticīgi viņa vārdu dēļ, jo tagad Kristus vārdu dēļ, ka viņi paši dzirdēja vārdi, un ticot, ka Jēzus mīlēja visu, ko viņš darīja, vārdi, kas nāc no Jēzus, bija mīlestības cilvēki. Un sacīja sievētie cilvēki, nu mēs vairs necicam tavas runas dēļ, jo mēs tagad paši esam dzirdējuši un zinām, ka viņš tiešām ir pasaules pestītājs. Tātad dzirdēt kaut ko, tas nozīmē, vajadzētu arī mums būt tādam signālam sevi, pagaid, vai tikai aiz tā nav dievišķa mīlestība, kas man grib kaut ko pateikt. Trešais, uz ko grib norādīt, slimo dziedināšanu un dēmonu apsēsto atbrīvošanu bija Jēzus mīlestību uz šiem cilvēkiem. Tāpat mirušo uzmodināšanu. Kā kāds cilvēks teica, Jēzus nekad nesludināja bērēs. Viņš ieradās bērēs bija galā. Tā bija mīlestība. Viņš saskarās slimiem cilvēkiem. Tas viņam ir kļūst veseli. Tur ir demona apsēsta.
tie kļūst brīvi. Tā bija mīlestība. Nākošais, ko es gribu norādīt, 1000 cilvēku paēdināšana bija Jēzus mīlestību šiem cilvēkiem. Kadreiz daudzas gadus es to iztērojos kā tāds kserokopijas, ka tā es uzliku tā kā magnetāla bulciņas tur uz to un piespiedu kopiju un 5000 lai pāris, tad nāca ārā tās bulciņas. Nu, doma bija kāda, ne tik burtiski, es domāju, bet tā doma bija kāda, ka Jēzus radīja tādas pašas bulciņas, ja mājies. Ziniet, es pēc tam tikai sapratu, ka Dievs nerad neko nepilnīgu. Un tad, kad Jēzus pavairoja, es domāju, ka viņš pavairoja labāko maltīti, kāda varētu būt. Tas bija fantastisks galds, kas tika klāts cilvēkiem. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš mīl. Tas bija labākās zīves. Jēzus rūpes bija mīlestība vienmēr. Kā ir mazgāšana mācekļiem, tai skaitā nodevējiem Jūdasam bija Jēzus mīlestība uz saviem mācekļiem, arī uz Jūdu. Jēzus jau varēja teikt, nu, uz tevi tas neattiecās. Tu jau te trīs ar tevi viss galā, nu, jau viss ir skaidrs. Bet viņš mazgā Jūdam kājas. Viņš dod viņam iespēju, kārtējo iespēju. Ziniet, Dievs visu laiku dod iespējas. Es arī kādreiz man tie evenģīlī otro nodaļu uzlūkoju daudz naidīgāk. Es domāju, tu, ka tu tie gudrie aiziet uz to Jeruzālenu. Un tad tur ir tie augstie priesteri, kas tur bija rakstmācītāji. Nu, kāpēc viņi neieklausies? Kāpēc viņi negāja? Un tad vēl Herodam pasaka, un Herods grib nogalināt. Kas tur notiek? Bet paskatīsimies uz to pozitīvi. Dievs dod iespēju priesteriem. Viņš saka, ej, ticiet. Un ar to pamaz, viņš aizsūt labās ziņas uz Herodu midzenu. Viņš saka, Herodu, nu tici taču, tā ir Dieva vēsts Herodam. Tici! Kāpēc jāskatās naidīgi, ja var skatīties arī ar mīlestību? Vai tad Dievs gribēja izkustināt to spinceļu pūzi, tā teikt, tikai tāpēc, lai pēc tam visus tos bērnus nogalināt? Nē. Dievs gribēja mīlestības vēstu aiznest līdz Herodu pilī. Dievs mīlēja no līdz galam arī Jūdasu. Un, protams, nomiršana pie krusta par mūsu grēkiem bija Jēzus mīlestība uz cilvēkiem. Nāve neizskaidroja nāvi par mūsu grēkiem. Un tad tas jautājums, kā mums spēj mīlēt tāpat, kā Jēzus mīlēja? Un lai mēs sevi pārāk nešaustītu ar tādiem pārpratumiem, tad svarīgi ir sakot tam, kā Jēzus to pasaka un ko viņš pasaka. Tātad viņš saka, es jūs esmu mīlējis, lai arī jūs tāpats ir cik mīlēt. Tātad jautājums varētu būt, vai tev un man ir šī Jēzus mīlestības pieredze. Un es gribētu teikt, turpinoši mīlestības pieredze, ka viņš mīl. Vai mēs vispār esam atvērti šādu veidu mīlestības pieredzē? Ja jā, tad mēs spēsim mīlēt, soli pa solim, ja nē, tad mēs nespēsim mīlēt tā, kā Jēzus mīlē. Un skaidrs, ka neviens no mums nevar radīt šādu pieredzi. Mēs to varam iegūt tikai tad, kad Dievs mūs samīļo. Tad jautājums, kā līdz tam nonākt. Nu, un šeit es gribu atgriezties pie tā paša panta, kur sākām dievkalpojumu, jā, 3.16. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis. Protams, centrā ir Dievs. Ja šajā pantā centrā ir cilvēks, tad šis pants kalpo elga dievībai. Ja mēs kādreiz esam skubināti un mācīti pārvērst šo pantu, ieliekot savu vārdu, lai cilvēku pārliecinātu, ka Dievs viņu mīl, tad to drīkstētu darīt tikai tik tālu, kamēr mēs to vārdu čukstam, piemēram Mārtiņš, bet vārdu Dievs pasakam ar lielu pārliecību. Jo tik ļoti Dievs tevi, Mārtiņ, ir mīlējis. Nevis, jo tik ļoti Dievs Mārtiņ tevi ir mīlējis. Tad tā ir auga dievība. Es neesmu universitātes centrā, es neesmu izglābis šo pasauli,
Jo viņš liek savai saulei uzlaikt par ļauniem un labiem un liek lietumu līdz par taisniem un netaisniem. Tātad, iedomājieties visus tos cilvēks, kas jums nepatīk. Un Dievs saka, es viņus mīlu. Un tad iedomājies vēl tādu, kas tev nepatīk. Dievs saka, es viņu mīlu. Tev nepatīk tavs kaimiņš. Dievs saka, es viņu mīlu. Tavs bērns, tavs vīrs, tavs sieva, tavs vecā. Dievs saka, es viņus mīlu. Valdība nepatīk. Dievs saka, es viņus mīlu. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet Dievu par tiem, kas jūs vajā. Matei 5:44. Ziniet, Dievs mīl arī tos, kas man sāpina. Un kas man apzināti sāpina. Kas man lokas ir tā, varbūt. Dievs saka, es viņus mīlu. Dievs mīl pilnīgi visus cilvēkus. Ar viņu grēkiem, ar viņu vēlēšanos un nevēlēšanos meklēt Dievu, ar to, ka viņi spļauj Dievam sejā, Dievs saka, es Tev mīlu. Viņš mīl visus liekuļus, viņš mīl visus kristiešus un visus nekristiešus, visus elku pielūdzējus, visus pagānus, visus islamticīgos, visus hinduistus, visus homoseksuāļus, visus izglītotos, neizglītotos, nu visus. Iedomājieties cilvēku, kas tas trakākais, kas jums nepatīk. Viņš, Dievs saka, es viņu mīlu. Un tas nav viss. Dievs mīl arī tās izpausmes, ja tā var teikt. Dievs priecājas par to, ka viens bez Dievs nogrēda redz sevi. Viņš priecāja, redz kā ceļš līdz zemes tagad. Viņš priecājas par mūsu spējām, par dāvanām. Saistībā ar kristiešiem viņš priecājas par svētā gara dāvanām, kas caur viņiem izpaužas. Dievs priecājas par to. Dievs mīl to visu. Un kādas man tiesības pateikt otram, zini, tev to nevajadzētu darīt. Un ja man ir tāds sajūta, tad man trīs nedēļas jālūdz Dievam vispār to teikt, vai ne? Bet ziniet, es savā dzīvē esmu ļoti daudz tiesājis. Es esmu šausmīgs cilvēks, labāk jūs nezināt, jūs tūlīt iziet ārā. Bet es esmu ļoti augstprātīgs, tiesājošs, nepacietīgs, nelaipns un visu, ko jūs vēl varat iedomāties. Tas te jūs priekšā stāv. Un es nesludinu tāpēc, ka es esmu cienīgāks par jums sludināt. Es nezinu, kāpēc es to daru. Līdzīgi kā Jeremijs saka, ne? Viņš saka, tad, kad es gribu klusēt, tad ir kaut kas, kas deg kā uguns mani, un es nevaru klusēt. Tā ir tā starpība, bet nevis tāpēc, ka es esmu perfektāks, vai tāpēc, ka es Dievu acīs vislabāks par kādu citu. Mums katram vienkārši savs aicinājums. Hozejas grāmata, otrā nodaļa, lai atgūtu Izraēlu tautu, kas grēkoja, Dievs sacīja tā, Hozejas 2:16. Tāpēc raugu. Es viņu vilinādams aizdraušu un vedīšu viņu tuksnesī un runāšu laipni ar viņu. To Dievs saka par Izraēlu tautu. Vilinādams aizdraušu. Novēršies no Dievu veselu tautu. Dievs gatavojas viņus savaldzināt. Es nezinu, ja bērni būtu piedāvot čupa čupa, ja pieauguši cilvēki, tad teikt, hei, nāc ejam, ejam, ejam. Nezinu, piedāvāt tur kaut kāds labums viņiem izpriecāties vai labu darbu vai vēl kaut ko. Tev saka, ejam, ejam, viņš pielabina visādos veidos, tev būs tāds mācāts parūpēšanas par tevi un redz, cik fantastiski un viss kaut kādos vārdos. Tā kā tā sieviete, tā kā meitene, kur sirdi viņš grib iegūt, tas ir tas, kas te ir, tas vārds. Tai brīdī Izraels vēl ir grēkā. Tas ir kā sieva, kur grēko pilnīgi un galīgi. Un vīrs, kurš cenšas, šajā gadījumā Dievs, neskatoties uz to, ka virsū neskatās tauta Dievam, jā, ja sievas un Dievam, viņš saka, es viņu mēģināšu atgūt, vilināšu.
Ziniet, tas ir tas, ko Dievs dara tavu kaimiņu, kurš tev nepatīk. Tas ir tas, ko Dievs dara ar to cilvēku, kas atnāk uz baznīcu un no kuras labprāt izvairās. Jā, viņš iespējams ir grēkos un stipri un negrib atgriezties. Un tas kaimiņš arī un tas cilvēks darba vietā. Bet tad, kad es eju viņam ar līgumu, Dievs viņam miedz ar aci. Dievs saka, hei, nači, nači, man tev kaut kas saka. Dabūt viņu savā pusē. Apbrīnojam, vai ne? Kurš tā grīdī Dievam ir tuvā? Ja kuram Dievs ir tuvā? Es gribu vēl pievērst uzmanību tiem vārdiem, kas šeit ir 16. Pantā. Es runāšu laipni ar viņu. Šeit nav jautājums par laipnu valodu tajā brīdī, kad Izraēla tauta būs atgriezusies, bet par laipnu valodu tajā brīdī, kad viņi vēl pretojas Dievam. Lamājums, pilnīgi galīgi saka, man nevajag tevis. Un tevis ir tas, kurš laipnums. 2. Timotejam 2.25 Pāvils saka tā, kādam jābūt ar kunga kalpam. Tādam, kas ar bērnprātību pamāca pretiniekus, varbūt Dievs kādreiz dod viņiem atgriezties pie patiesības acīmes. Ziniet, tas nav viegli, vismaz man ne. Un tad, kad notiek traģiskas lietas, tad tikai tu zini, kas tevi ir iekšā. Kas tu nāk ārā, vai ne? Kolosiešiem 3.16. Kristus vārds, lai bagātīgi mājo jūsos, pamāciet un paskubiniet cik visā gudrībā ar psalmiem, himnām un garīgām dziesmām, žēlastībā dziedām vēl savas sirdīs Dievam. Redziet, tas ir tas, kā mēs varam mīlēt. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda pateicība jums nāks, arī grēcniek mīl tos, kas viņus mīl. Bet mīlēt savus ienaidniekus un dariet labu un aizdodiet atmaksu negaidīgam, un tad jūsu alga būs liela un jūs būsit visaugstākā bērni. Jo viņš ir laipnīgs pret nepateicīgajiem un ļaunajiem. Tāpēc esiet žēlīgi, kā jūsu tēvs ir žēlīgs, Lūkas evaņģēlijas 6. nodaļā. Tad tas ir tas veids, kā Dievs mīl pasauli. Un tad, kad es uz to paskatos, es saku, es esmu tālu no tā. Es nespēju. Dievs mīl ārkārtīgi, ārkārtīgi plaši, daudz un dievos apjomos. Un tad trešā vieta, ja tu nemīli, bet Dievs mīli, tad varbūt ierēķini sev tajā skaitā, kurš Dievs arī mīli. Iespējams, mēs saucam sev par kristiešiem, sakam, ka mīlam Dievu, mīlam cilvēkus. Tā pašā laikā mēs atzīstam, ka mums vēl ir daudz jādara, jāaug, lai mīlētu tā kā Dievs mīli. Bet vai mēs esam apbrīnojuši to, kā Dievs mūs pašus mīli? Piemēram, tu padomāji kaut ko sliktu. Dievs tevi joprojām mīl. Tu izdarīji kaut ko sliktu. Dievs tevi joprojām mīl. Tu nepateici laipnus vārdus. Dievs tevi joprojām mīl. Tu neatbildēji ar mīlestību savu dzīves draugam, saviem bērniem, kolēģiem, darbām, draudzēm. Dievs tevi joprojām mīl. Tu pievīli savus draugus. Dievs tevi joprojām mīl. Viņš cenšas ievilkt tavu uzmanību. Viņš pielīna tevi atpakaļ pie sevis. Tas, ko Dievs darīja ar Izraēla tautu, kas grēkoja. Tu esi sabeidz savu veselību. Savas vainas dēļ. Dievs tevi joprojām mīl. Patiesībā tu nevar izdarīt neko, lai Dievs teikt, es tev vairs nemīlu. Tad, kad Jēzus nomir pie krusta, tad ne jau tāpēc, ka mēs to gribējām, vēlējāmies, sapratām vai izlūdzāmies. Nē, viņš nomir neskatoties uz to, ka mēs negribējām, smējāmies par to, atteicāmies no viņa, ignorējām viņu un nevēlējām. Es vispār arī pieaugt viņa līdzībā. Viņš nomira pirms tas viss notika. Un tad, kad mēs sākam domāt, kāda ir mana nemīlestība uz Jēzus, kurš mani tik ļoti mīl, tad, kad mēs sākam apbrīnot Dievu,
Tad ir cerība, ka tur, kur mēs esam bijuši mīnusā savā mīlestībā, varbūt mīnus 3, mīnus 300. Varbūt tas tojas vismaz nullē. Ja nav vēl pozitīva pieauguma tajā, ka mēs spētu mīlēt, tad ir cerība, ka mēs kaut ko sākam apjaust. Ja es teicu jaunu bausli, es jums dodu, ka jūs citu citu mīlat tieši, kā es jūs esmu mīlējis. Es jūs esmu mīlējis, lai arī jūs tāpat citu citu mīlēt. Ziniet, tad, kad Dievs mums mīlēja, viņš netaisīja biznesu. Ko es domāju ar to? Mēs kā cilvēki ļoti dabīgi, taču gribam tikt mīlēti. Kā mācītājs Tims Kellers ir sacījis, tad, kad divi cilvēki sākumā iemīlās, viņi tikai domā, ka viņi mīl viens otru. Patiesībā viņi mīl to faktu un apstāvu, ka kāds vispār viņam ir pievērs uzmanību. Viņš jūtas labi. Viņš domā, ka tā ir mīlestība. Patiesībā mīlestība ir sekojošā dzīvē daudz izdarītās izvēles, neskatoties ne uz ko. Un kā viņš saka, tad, kad tu nejūties, lai mīlētu, un neizdari izvēli, lai mīlētu, mīlestība neaug. Ja tu nejūties, lai mīlētu, bet izdari izvēli mīlētu, mīlestība aug. Mīlestība nav biznes. Mēs nevaram teikt tā, es tevi mīlēšu. Mīlēšu šodien, mīlēšu rīt, es ceru, kā dienu tu man atbildēsi. Tā nav mīlestība, tas ir biznes. Es izdarīšu ieguldījumu ar cerību, ka kādu dienu tas man maksāsies atpakaļ. Kas ir Dievišķa mīlestība? Es tevi mīlēšu pat tad, ja nekad tu man neatbildēsi. Tas ir tas, kā Dievs mīl šo pasauli. Tas ir tas iemesls, kāpēc kādu dienu Dievu priekšā tā tiesa būs tik ārkārtīgi liela un izšķiroša. Vai nu būs pieņemta Dieva mīlestība vai atraidīta? Dievs mīl pat tad, ja mēs nekad, es ceru, ka ne mēs, bet pat tad, ja kāds cilvēks nekad viņam neatbildēs. Pirmā Jāņa vēstule, 4. Nodaļa, 16-19. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība. Un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Ar to mīlestība ir pie mums kļūst pilnīgi, ka mums ir droši paļāvība tiesas dienā. Es gribu šo frāzi paskaidrot. Ar to mīlestību ir pie mums kļūst pilnīgi. Tas ir, mēs esam beidzot sapratuši, kas ir tā mīlestība, ar kuru Dievs mīl mūs, tad, kad mēs sakām, es zinu, kas notiks ar mani tiesas dienā, es būšu pie Jēzus mūžībā. Ar to mīlestība ir pie mums dievišķā mīlestība kļūst pilnīgi, pārliecinājis mūs, ka mums ir droši paļāvība tiesas dienā. Jo, kāds viņš ir, tāda arī mēs esam šīnī pasaulē. Viņš ir taisns un viņš ir taisnojis mūs. 18. pants ir jāskat tieši šajā kontekstā. Un tas ir bieži pārprasts. Baiļu nav mīlestībā. Bailes no tiesas, no Dieva tiesas. Tas ir tas, kas ir kontekstā. Bet pilnīgā mīlestība aizdzen bailes, jo bailēm ir mokas. Tas ir, kas notiks ar mani tiesas dienā. Kas baiļojas, nav sasniedzis pilnīgi mīlestībā. Viņš nav apvērst to, cik Dievs viņu mīl bez kādiem nosacījumiem. Un tad, kad tu to esi aptvērs, tad ir 19. pants. Un kā jūs teicu, tur jau tūkojums. Mēs mīlam, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējs. Vienīgais pamats. Dieva mīlestība,
kad mēs to esam sasnieguši to pilnību, par kuru Jānis runā, par, tad, kad tā ir trāpījusi mums sāk liepties pār mums, un mēs saprotam, cik liela tā ir, tā dar mums bezbailības. Pirmkārt iepratī Dievu tiesai. Un tad es bez bailēm varu skatīties uz to dienu. Un tikai tad, kad es bez bailēm varu skatīties uz to dienu, es esmu sasniedzis šo pilnību. Ziniet, un tikai pēc tam, kad tur ar Dievu viss ir nokārtots, Jānis saka, nu ziniet ko? Tāpēc, ka tas viss tev ir trāpījis, tāpēc mēs tagad mīlam. Mēs šajā brīdī lūksim Dievu. Ziniet, mēs visi esam tādi, kuriem pietrūkst, vai ne, no tās mīlestības, kur mēs dāvinam citiem. Atpakaļ gaitā ejot, acīm redzot, mums pietrūkst. Skats uz Dievu. Mēs nevaram to mīlestību sakasīt sevi. Mēs nevaram vienkārši viņu atrast. Vienīgais pamats tam, lai mīlētu, ir ieraudzīt Dievu mīlestību. Ar kādu neagārs ūdenskrituma efektu agārs par mums. Tas mums ir jāierauga. Un tad vairs nebūs grūti mīlēt. Būs grūti, bet... Bet būs vieglāk. Lūksim Dievu. Dievs, mēs esam tavā priekšā. Mēs pateicamies, Jēzus, ka tu tevi jaunu bausli. Tas ir patiesi tevī piepildījumu, tu atrodam tevī. Žālstību piedošanu, taisnošanu atrodam tevī. Tavas mīlestības, neizmērojam lielās mīlestības aptveršanu mēs. Mēs atrodam Tevi. Tas tur iesāks, tas tur turpinās. Un, kungs, mēs lūdzam, lai mēs turpinoši šajā dzīvē esam pārsteigti par Tavu mīlestību. Lai mēs turpinoši esam pārsteigti par to, ka tik tālu, cik augsti ir debesis pār zemi, tik liela ir Tava žēlastības tīma, kas Tev bīsts. Cik tālu rīt no vakariem, tik tālu Tu atliec mums pārkāpumus nostājumus. Kā tāds apžēlojas par bērniem, tā tas kungs apžēlojas par tiem, kas viņu bīstas. Kungs palīdz mums redzēt tavas mīlestības lielu. Lai jebkas un tas mazākais sniegs, kā mēs pakustināsim savu pirkstu, savas lūpas, lai mīlēt, ir patiesi dziļš, īsts un ar patiesi ietekmi.